Labdien! Esmu Baija Baltena, Letonikas klientu attiecību vadītāja no Tildes. Aicinu jūsu skolu abonēt tiešsaistes mācību līdzekli Letonika LV ar lasītāju. Letonika – tā ir vērtība, kuras sniedz ērtības, lai radītu izcilības. Turpmākajā prezentācijā tikai īsumā pastāstīšu, kādi būs jūsu skolas ieguvumi un iespējas abonējot Letoniku. Letonikas sniegtās iespējas novērtē gan skolēni, gan skolotāji. Aizvadītajā mācību gadā teju 55 tūkstoši skolēnu un skolotāju, puse no tiem, tas ir 27 tūkstoši, bija 6. Līdz 12. Klases skolēni. Kopumā skolu pārstāvi apmeklēja mūsu resursu gandrīz 5 miljoni reižu. Kādus resursus skolas, kas abonēja Letoniku, novērtē visvairāk? Mūsu īpašā vērtība ir pilntekstu literatūras biblioteika un latviešu valodas pareizrakstības resursi. Piedāvājam plašu materiālu klāstu Latvijas vēstures un kultūra vēstures apguvei. Arī tulkojošās un skaidrojošās vārnīcas un daudznozara enciklopēdijas ir vieni no pieprasītākajiem resursiem. Latviešu literatūras klasika un mūsdienu autoru literārie darbi Letonikā ir lasāmi pilnā apjomā. Daļa no tiem arī klausāmi sadaļā audiogrāmatas. Literārie darbi ir pieejami ikvienam interesantam Letonikas lasītavā. Ar autortiesībām aizsargātie darbi ir abonējami resursi skolām. Šo piedāvājumu jau ir novērtējušas, un Letoniku ar lasītāvu abonē 80% gimnāziju, gandrīz 50% vidusskolu, teju 30% profesionālās izglītības iestādes, un šobrīd ieviešot digitālo mācību līdzekli latviešu valodas un literatūras apguvei 7. Līdz 9. Klasei, būsim noderīgi arī pamatskolām. Skolotājiem Letonika ir iespēja dažādot mācību procesu un mācību vielas apguvei, nepieciešamo informāciju meklē tiešsaistē vai izmantot piedāvātās darba lapas kā paraugus. Skolēniem šī ir iespēja izmantot Letoniku kā resursu, kurā gūt informāciju, lai uzdoto izpildītu. Viennozīmīgi Letoniku ir ērti lietot, bez lietotāju skaita ierobežojumiem. Letonikas saturu var izmantot visi skolas skolēni un skolotāji vienlaicīgi. Skolas, kuras abonē Letoniku, izmanto to bez laika vai telpas ierobežojumiem. Skolām, kuras abonē Letoniku, nav jāsatraucas par to, ka bibliotēkā pietrūks mācībām nepieciešamo grāmatu eksemplāru. Letonikas abonēšanas cena tiešām ir demokrātiska. Diferencējot skolas pēc to skolēnu skaita un iegūstamās izglītības pakāpes, piedāvājam viena gada abonementa cenu vienai skolai no 70 eiro līdz 285 eiro bez PVN. Pēc katra abonēšanas perioda katrai skolai ir iespēja iegūt statistikas datus par skolas kopējiem skatītajiem resursiem. Katrai skolai ir iespēja tikties ar mums un tiešsaistes seminārā iepazīties ar Letonikas piedāvātajām iespējām izglītībai. Lūk ieskats tiešsaistes seminārā. Šodien pastāstīšu un parādīšu, kā meklēt un atrast informāciju Letonikā. To, kāds saturs pieejams Letonikā, jau faktiski vēsta šīs izvēles, enciklopēdijas sadaļa, kur jau es jums rādīju vārnīcas, lasītava, multivide. Un mēs tātad varam katrā šajās resursu kopumā meklēt atsevišķi. To tad es parādīšu kā valodas sadaļā, bet tādu pilnu klāstu sadaļa mācībām mums sniegs. Šī sadaļa ir veidota vispār izglītošās izglītības mācību iestādēm, jo šeit saišu veidā ir apkopoti tematiski, piemēram, latviešu valodai, kādi resursi būtu izmantojami, piemēram, sinonīmu vārnīca. Mēs varam uz šo sinonīmu vārnīcu nonākt, lūk jau pie viena atrastā rezultātu un turpināt meklēt, rakstot šeit interesējošo vārdu. Ar prieku tikšos ar jums tiešsaistē
lai iepazīstinātu ar to, kā letonika var kļūt par nozīmīgu atbalstu mācību procesā. Rakstiet, zvaniet, piesakieties uz tikšanos!